šīs dienas ceļazīme – ļaut dzīvei izpausties. Pozitīva, mīlestības pilna nostāja pret dzīvi var uzlabot dzīves kvalitāti vai vismaz ļaut dzīvei izpausties. Daži domu graudi, kas pauž šo nostāju. Es mēģināšu to paveikt. Gan jau tikšu galā. Laiku es atradīšu. Jūs mani nekādā ziņā netraucējat. Kaut biežāk būtu kaut kas jauns. Cilvēks nevar dzīvot bez uzticēšanās. Priecājos par šo dienu. Katru dienu man ir dzīvē par ko pateikties. Droši vien man prātā ienāks vēl vairāk šādu izteicienu, kas rosina dzīvi. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par jauno dienu, par jauno šodienu. Tu zini, ka visā pasaulē tā ir tik dažāda. Katru dienu pasaulē notiek teju vai viss, ko vien varam iedomāties, sākot no ļoti sliktām, sāpīgām lietām, beidzot ar brīnišķīgām un skaistām. Šajā pašā mirklī, kaut kur pasaulē, un varbūt pat ļoti tuvu mums līdzās, cilvēki mostas, slimībās, sāpēs, cilvēki cieš no dabas katastrofām, no sliktām attiecībām, no konfliktiem, kariem, cilvēki cīnās par savu veselību, izdzīvošanu, dzīvību. Un tajā pašā laikā kaut kur cilvēki mostas priecīgi un laimīgi. Kādiem ir izveidojušās labas attiecības, kādi ir piedzīvojuši izlīgumu, citi ir ieguvuši sen kāroto, kāds ir gandarīts un priecīgs par sasniegumiem, ko izdevies paveikt. Mēs esam tik daudzi un dažādi, un vienlaikus pasaulē notiek viss, ko vien varam iedomāties. Bet laikam jau ne jau paši notikumi kā tādi nosaka to, kas un kādi mēs šajā brīdī esam. Visbiežāk tā ir attieksme, tā ir nostāja pret dzīvi. Ja mūsu nostāja ir drūma, bezcerīga, aizvainota, dusmīga, tad mēs varēsim pamosties visbrīnišķīgākajā dienā ar visbrīnišķīgākajiem notikumiem apkārt, un mēs vienalga atradīsim, par ko būt sarūktinātiem, dusmīgiem, aizdomīgiem, skeptiskiem. Bet mēs varam arī pamosties visbriesmīgākajos apstākļos un vienalga pamanīties ieraudzīt kaut ko labu, kaut ko gaišu. Un tādos brīžos, ja mūsu sirds ir īstajā vietā, ja mūsu sirds stāvoklis ir īstais, lai kam mums būtu jāiet cauri, mēs iekšēji sev un citiem sacīsim, es mēģināšu to paveikt. Gan jau tikšu galā. Jo beigās Debes Tēvs, katra mūsu dzīves diena, katra minūte, katras elpas vilciens, tā ir Tava žēlastība. No tās mēs dzīvojam.
un ja tu vien atrodi laiku mums, tad arī mēs katrs varam sacīt, laiku es atradīšu. Es atradīšu laiku, kad pievērsties Tev, Dievs. Es atradīšu laiku, kad padomāt par dzīvi. Es atradīšu laiku, kad pievērsties līdz cilvēkiem. Ja Tu, Dievs, esi kopā ar mums un uzklausi mūsu lūkšanas un vajadzības, tad arī mēs varam sacīt viens otram, jūs mani nekādā ziņā netraucējat. Mēs esam radīti, lai dzīvotu kopā, lai atbalstītu viens otru, lai uzklausītu viens otru. Ja Tu, Dievs, mums dāvā katru jaunu dienu un tajā aizvien jaunas iespējas, ko labi ieraudzīt un pamanīt, tad arī mēs drīkstam sacīt, kaut biežāk būtu kaut kas jauns. Priecājos par šo dienu. Katru dienu man ir dzīvē par ko pateikties. Dziļākajā būtībā tā ir taisnība. Cilvēks nevar dzīvot bez uzticēšanās. Jā, notiek nelaimes. Jā, mēs ejam cauri brīžiem briesmīgiem un šķietam nepanesamiem pārbaudījumiem, izaicinājumiem. Un tomēr mēs mācāmies uzticēties. Uzticēties savam iekšējam spēkam, savai intuīcijai, savai izdzīvošanas prasmei. Mācāmies uzticēties viens otram, meklēt palīdzību, lūgt atbalstu. Ļoti bieži to arī piedzīvot, bet pāri visam mēs mācāmies Dievs uzticēties Tev, kā kopā ar Tevi katra diena, lai kas tajā notiek, ir dzīvošanas vērta. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Thank you.